Nu, lūk, re, kur būs šeit vēl viens interesants piemērs par diagnostiku Launch HD uz Volvo FH Trux 15. Gada Volvīts FH. Nu, faktiski problēmas ir, ka nav jaudas avārijas režījums, nekas neiet, ir kaut kādas problēmas. Dzinēja vadības bloks tur visu mums pilnīgā limpmaudā. It kā ir mīzeļu modulus beigts. Bet tu kā tu to zinās? Tu to neuzinās. Tāpēc tev jāņem savējais kofers, patur uz augšu to te drusku. Un jāņem obligāti savi tie visi kabaļi. Redz, tur ir multipins. Jāizvēlās, kas mums ir Volvo. Un starp citu, tagad tu paskaties, tad Volvo, redzi, tur ir speciālā Volvo rozete. Nu, un tad tev vienkārši ir jāatrod, kuri Volvo rozete. Reku viņi ir. Volvo, tad ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka tev ir jātais vaļā unboxings. Šeit jau kompī, tu esi izvēlējās tātad Volvo, bet tie mums ir, jau var spriest virsū. Nu vēlreiz parādīšu no sākuma, kā tas izskatās. Aiztaisim visas aplikācijas ciet, ņemam Launch HD, un re, kur izskaisa cilvēciņš ar koferīti. Tu esi cilvēciņš ar koferīti, kurš ir izvēlējies sev atbilstošo pārēju, tātad tieši šim te trukam. Un tad attiecīgi tev ir pat tā Bluetooth wireless HD, re, kur tās kā koferīts. Diagnostikas praudies klāt ar OBD, nu un tad tālāk jau sēdini iekšā tur, kur jāiesēdini, ņem lokālu diagnostiku vai arī intelligentu diagnostiku, divas versijas. Nu mēs ņemsim lokālo, un te, kur mums te jau jāstās, kur ir truks, un meklēsim šeit, cikmēr truks, tikmēr uzreiz spraužamies klāt, atrodam portu, šādi te, dzeltens dzeltenā, jā, viss kā nākās, jāieslēdz aizdedzi. Tā kā šitā visa padarīšana ir tāda rageta, mitruma izturīgā arī, tā kā varam lietas laikā darīt. Redzi, kas te notiek? Connectings, wireless ir, Bluetooth ir, power ir, vehicle communication. Tur būs komunikācija, aizdedz obligāti jābūt ir ieslēgtai. Tātad vēlreiz no visiem tiem autiņiem, no visiem trukiem mums jāņem ir tieši Volvo. Slēdzamies klāt, re, kur te ir, tātad ko tu vari darīt? Optimizēt DPF special functions, optimizēt DPF special functions, at blue DPF EGR, tātad search Bluetooth, nu tātad meklējam, kur mums ir Bluetooth, tā kā ja tas nereiz tev nav bijis, tev noteikti vajag updateot viņu vispirms. Un tagad uzmanību jāpievērš tam, kad šobrīd notiek firmware versions, tātad tieši tiek updateota ar diagnostiku sakonektējusies tieši paši tā galva, kas ir augšā. Tā šobrīd updateojās komunikācija. Dzenam iekšā jaunāko softvēri. Nu, tas notiek tagad pirmo reizi jāslēdz klāt, pēc tam jau tev viss būs kārtībā. Spiežam OK, viņš ir updateojis galvu, un tagad mēģinam slēgties klāt. Tagad iekārta ir updateota, galva ir updateota, please wait, communication. Nu, un te jau viss fēni, vai ne? Automatically search laižam. Mēs varam pēc identifikācijas, jā, bet laižam automātisko searchu. Pēc automātiskās komunikācijas viņš atrod, kas tev tas ir par truku. Ja kur parāda, redz, cik smuki uzreiz, please try to choose diagnostic socket, ja kur rāda uzreiz sprieguma, cik ir tīklā, 24 volti, AKB, nu, tu izvēlējies rozeti, viss kārtībā, un kas ir vēl baigi apbaldienā tēma, tieši šis te, nu, kā pateikt, topogrāfija, tātad, kurā tu redzi visu caur OBD savienotos blokus, un tad tu vari sistēmu list vai sistēmu scan, nu, mēs, protams, laižam sistēmu scan, un re, kur cik fēni viņš iet cauri, power ECM, tātad šī gadījumā ECM, ECM, starp citu, re, kur 10 kļūdas motorā. ECM ir ot šits te, ja, ar divām lielām fiškām, dzinēja vadības bloks. To mēs slēdzamies klāt un programmējam. Kroči, ja tev konstatē, kas tev ir par problēmām, tālāk zvani augšā. Nu, mums visiem sadarbības partneriem faktiski ir šāds iekārts. Un jo vairāk viņas ir, jo operatīvāk var strādāt. Līdz ar to tev, ja saimniecībā uzņēmumā ir diagnostika, tu jau slēdzies klāt. Droši, caur rozeti, lasi ārā, kas ir par problēmām, iespējams vari sakārtot pats, iespējams jāizsauc dīleri, nu vai arī mēs tev varam to visu padarīšanu sakārtot, re, kur cik fēni šādi te viņš skanē cauri visu. Tātad tālāk, nu, re, kur dažādas funkcijas, bet man vislabāk patīk podziņa diagnostika plana, jo skaidrs, tie, kas ir zaļie bloki, tur viss ir kārtībā, tur nekāda problēma nav, tie, kas ir sarkanie, tur ir bojājumi, ja. Tu vari, principā, laist uzreiz diagnostika plan, diagnostikas plans. Šādi te, un tu redzi attiecīgi, kas tev te ir par problēmām, redzi? Diagnostika plana iekšā water in fuel dry valve, exhaust back pressure, engine oil level, NOx sensor, re, kur ir kļūdiņi iekšā, dosing activity interruption, empty reagent tank, NOx monitoring, SAE, data link subnet missing, tātad data links ar to mīzeļu bloku, mīzeļu bloks, kur viņš te bija kaut kur te uz rāmja apakšā, jā, iekšā iebasts. Bet, nu, tas mums baigi vairs neinteresē, tā kā mēs tūtās visu to padarīšanu te sakārtosim.
Un regression volume, bla bla bla, pasties, cik te daudz visādi. Un tā ir arī tāpat tās alter light control, pa gaismām tu redzi, ka ir tuvās gaismas, left, right, kaut kas tur nav riktīgi bijis, ja. Pa lielam šis ir vecals plāns, tālāk tu vari to visu, protams, arī loģiski izdrukāt. Un, nu, palaist, teiksim, drukāšanas režīmā. Login, ok. Ā, man internets jāpievieno. Vēl kas ir labi šeit paskaties, tātad parāda visu informāciju par transporta līdzekli. Gads tā tālāk, odometra rādījumi, rekur ir kāds nobraukums tajā brīdī un rekur visu kļūdu liste. Un tad tu visu to var saglabāt tālāk, līdz ar to tev nākotnē jau saglabājas gatavs data reports. Tad priekš nākotnes viss ir ar visām kļūdām, viss saglabāts, viss kā nākās, engine systems un nu, skaidra bilde. Tad ir sistēma list, var listi pārslēgt, un šī gadījumā pārslēdzot listi, te reku tev rāda precīzi arī tāpatās jā, kļūdas dzinēja vadības blokā. Kas ar viņām ir? Vehicle ECU. Rekur. Principā interesants nianšs šeit tiek parādīts. Un tāpat tās to var ieiet uzreiz pa taisno dzinēja vadības blokā iekšā. Ejam iekšā dzinēja vadības blokā. Vienojamies klāt. Ļoti faini tā topogrāfija, tā vispār tā kā rullē stīgā. Ar topogrāfiju uzreiz labi var saprast visu padarīšanu, kas tur notiek. Te atkal parāda visu to pašu šasijas numurs, engine horse, cik ir stundas, odometra rādījumi. Pirmien arī labi pērkot transporta līdzekli smago, jā, tu ļoti labi var redzēt uzreiz visus datus pa viņu. Spiežam yes, un pasties, cik te daudz ir visādu parametri iekšā. Versija, clear fault codes, actuation test, parametra programming, ieprogrammēt var, speciālās funkcijas, read fault codes, read data stream, aktuālos datus var nolasīt. Vienu atkal nolasam read fault codes. Tā ideja ir tieši tāda paša, kā līdzīgi kā vieglajiem transporta līdzekļiem, arī smagajiem, nu, stipri līdzinās visu tā padarīšana, redzi. Arī, kur visu tās pašas šoreiz kļūdiņas, kuras mēs jau iepriekš apskatījāmies, tad tu uzreiz vari clear fault codes. Piemēram, speciālās funkcijas. Tu aizēji speciālajās funkcijās, viņš lādē iekšā, un te paskaties, ko mēs varam darīt. Turbīnas geometriju kalibrēt. Vot, tad tālāk mēs varam diesel particle filter service regeneration, kvēp filtra ģenerācija, function monitoring parameters reset, exhaust after treatment system diagnostic, exhaust after treatment service regeneration, EGR cooler cleaning. Tātad, nu pasties, ļoti daudz funkciju, kas ir service funkcijas. Parametra programming, te mēs varam, the engine must be switched off, the parking brake must be applied. Ok, un te ir parametri. Nu pasties, kādus parametrus mums šeit piedāvā Volvo. Šis te konkrētais dzinēja vadības bloks ir EMS 2.2, vēl viena no vecajām versijām, jo nākamās jau ir 2.3, 2.4. Cik te daudz ir visādu, bet te arī ir jāzina, ko darīt. Re, kur road speed limit. Smagajam, ja? Aizjām road speed limit. Nu, principā šeit ir jāzina, ko darīt, ja? Bet šeit, kā saprati, ja? Ceļa speed limitu var konfigurēt un kaut ko darīt. Cruise control, re, kur ir, nu, mēmākās funkcijas, jā, injection control, saprot, iekšā, pa sprauslām, actuation test, arī tāpat tās aktuālie testi, tu ļoti daudz pasties, cik tu daudz ko vari te testēt, injector cutout manuāli, tu manuāli var atslēgt kādu no sprauslām, cylinder balancing test, cylinder balansēšanas tests, fuel consumption data, oil pressure test, during cranking, eļļas spiedienu var nomērīt, griežot starteri, var iedomāties, cik efektīvi, SCR sistēma drain test, atbūs sistēmas noticināšana, izmīzināšana, izšķurāšanās, piston cooling valve test, intake and exhaust system check. Tāpat šo te visu var starp citu pārslēgt arī krievu valodā redzēt, jā, tā kā valodas var izvēlēties. Urea crystallization, SCR catalytic muffler regeneration. Nu pasties, te ir mēmākie testi. Fuels, saprot, te ir pat daudz vairāk testu, nekā tu var iedomāties uz vieglu automobiļu, piemēram, jā. Tā kā arī ļoti feini šos viss, kad mums ir redzams. Tālāk tāpat arī slēdzamies nākamajam modulim klāt, vehicle ECU. Skatāmies, kas mums ir šeit, arī tāpat tās visa informācija, un te arī tāpat tās, kur ir programma, parametra programming, special functions, speciālajām funkcijām, atkal varam ielīst iekšā un pastīties, kas te ir, kur service alert system, load sensor calibration un citas lietas. Nu un tātad visas kļūdas tiek sakārtotas ar speciālu aparatūru, kur esam pievienojušies uz klāt. Mēs blokam, nu rauj viņu zemē no turienes, un tātad visu pa vadiņu kā nākās, kā saka, sakārtots. Rekurtāt arī, nu, programmēšanas aprīkojums, tas arī viss ir iespējams dabūt, tātad FH New Generation, rekur kilovati, 12,8 litri, 373 kilovati, nu, zvērīgs aparāts. Oh, la, la, reveal start, nu, noslāpē vārais! Noglušajām, tā ir ērta pozīcija sēdēt kabīnē šādi iekšā Volvītī. Nu, davai darbiņu dziesmā! Oh, cik skaisti pielec! Un nav arī vairāk avārijas režīmu. Laižam automatically search!
Loading data. Reku labi tas, ka viņam rāda arī lādēšanu, cik notiek FH-ška. Volvo! Kā man patīk šitas viss. Pasties, cik ērti var uzlikt arī šādu teviņu virsū. O, pa skaisto, vai ne? Tā, nu ko, laižam mēs. Sistema skan. Pēc duj. Skanē cauri. O, dzinējā 9 kļūdas. Pēc CO3 kļūdas. Skanējam visu cauri. Iziesim cauri, apstīsimies kāds ir kļūdas un tad veiksim vienkārši kļūdu dzēšanu. Delete default codes. Bet jau labi ir tas, ka nav avārijas režīma. Pilna fuga. Nu, lūk, noskanējās. Ņemam sistēmu list. Re, kur ir visi tie faulty. Boost pressure, intake manifold temperature, exhaust back pressure pressure, back pressure pressure. Nu jā, bet galvenais, kā jau redzi, jau nav nekas vairs pa noksiem un pa tām lietām. Labi, noslāpē! Ieslēdzam tikai aizdedzi. O, viņš jau uzreiz bļauj, ka vajag reconnect. Kā aizdedzis nav. Nu, vat, un tad vienkārši clear DTCs. Loading and clearing. Tā šīnī gadījumā tad tiek dzēsts ārā, dzēsta kļūda atmiņā ārā. Nu, lūk, tātad. Un te jau mēs varam pastīties, kas mums paliek pāri. Tātad, ūdens filtrā, inlet air heater status, engine oil level, boost pressure un intake manifold temperature sensor. Engine coolant, exhaust back pressure sensor and engine oil temperature sensor. No tās jau ir tās problēmas, kurām ir jātiek faktiski būtu galiņā. Jātiek galā viss šī padarīšana. Jāsakārto. Ejam iekšā tālāk un skatāmies, tad, ko mēs tur varam izdarīt. Nedaudz augsts ir, viss kārtībā, ziemīši, bet pa lielam esam tikuši skaidrībā ar visām tām padarīšanām. Avārijas režīms ir dabūts ārā, tur vēl jāstais dažas nianses, ir kā redzējāt pa kļūdiņām, bet pārējais viss jau ir stīgā, sterila, ok? Jāiztais viss ciet Volvo baterijas un varēs braukt kraut baļķēnas, kaut kā tā. Tā kā, ja interesē aparatūra, zvani raksti sakārtos.